Šogad Pasaules arhitektūras dienas ietveros Latvijas arhitektūras dienas svētki notika Cesvainē. Šī ir izcila diena priekš mums Cesvainē, jā, jo Cesvainē šādus viesus sagaida praktiski pirmo reizi. Mums ir ko parādīt, jo, kā teica slavenais britu arhitekts Normans Fosters, ka arhitektūra ir mūsu bagātība. Tā ir bagātība, kura ir palikusi no sendienā, un tā ir bagātība šās dienas, un arī nākošā bagātība, kur jāsaglabā, un mēs to arī saglabāsim. Cesvainas centrālā pērle – Adolfa von Wulfa pils, kas uzskatāma par vienu no spožākajiem 19. Gadsimta otrās puses arhitektūras sasniegumiem. Mākslas šedevrs, kurš apvieno arhitektūru, tēlniecību, metālmākslu un glezniecību. 2002. Gadā pilī izcēlās ugunsgrēks. Šobrīd tiek turpināti atjaunošanas darbi. Tas ir mūsu sāpju bērns pēc nodegšanas, bet viņa kā feniks no drupām ceļas uz augšu. Pils atjaunojas. Viņa nav neapdzīvota, viņa šobrīd ir apdzīvota, un mēs ceram, kad atjaunojot centrālo daļu, viņa pacelsies visā savā agrākajā lepnumā un arī būs vēl skaistāka, nekā viņa bija iepriekš. Kopumā skatoties vispār uz kultūru vēstures mantojumu sakārtošanu valsts mērogā, saprotam, ka šķiet, ka šobrīd varētu būt pienācis arī Cesvainas mirklis, kad mēs pēc Rundāles atjaunošanas veiksmīgās, pēc darbiem, kas ir fināla fāzē jau šobrīd arī Rīgas pilī, pēc Bauskas pils, ka varbūt ir tieši īstais laiks Cesvainē. Atšķirībā no citiem gadiem, šogad arhitektiem iespēja ne tikai iepazīt Latviju, satikties un pārunāt aktuālākos jautājumus, bet arī apmeklēt lekciju ciklu, tā gūstot nepieciešamos kredītpunktus kompetences paaugstināšanai. Te notiek konference lekcijas pār profesionālās prakses jautājumiem. It īpaši tas tagad ir svarīgi, kad viss būvniecības tiesību akti, bagāži ir nomainījušies ar jaunām lietām, un ne arhitekti, ne būvvalsts speciālisti lāga nezinu, kā tad ar to visu rīkoties. Tas iet arī kā ieskaite prakses kvalifikācijas uzturēšanā. Latvijas arhitektu savienības prezidente Gunta Grikmane Latvijas arhitektu darbu vērtē kā sekmīgu. Ļoti daudz jaunu ideju dažādās formās, un šobrīd ienāk jaunā paaudze, tiešām jauni cilvēki ar daudzām lietām, kas agrāk varbūt neskaities arhitektūra, kā piemēram šeit pat ir arī Venecijas bienāles ekspozīcija vai instalācija Miera ielā, kur arhitekti piedalās jau sociālo procesu modelēšanā vai atspoguļošanā, kas ir pavisam cits šķautne arhitektūrai no iepriekš ierastā. Šogad Pasaules arhitektūras diena temats ir arhitektūra, būvniecība, klimats. Šajā kontekstā izritēja arī diena Cesvainē. Dienas gaitā dalībnieki devās arī ekskursijā pa pilsētu. Mēs iepazīsimies arī, protams, ar Cesvainas pili, un Cesvainas pilī mums arhitektus sagaida radošā darbnīca, kur vadīs keramiķi Sanita Ozola. Tur būs dažādi pārbaudījumi un pārsteigumi, kas viss ir saistīts tieši ar Cesvainas pils arhitektūru. Arhitektūras diena Cesvainē, kurā piedalījās vairāk nekā 120 arhitekti no visas Latvijas, noslēdzās ar ērģelnieka Jāņa Pelšis un Latvijas Nacionālās operas un baleta solistes Ievas Paršas koncertu Cesvainas evaņģēliski luteriskajā baznīcā.